Es esmu Lolita Ritmane, un jūs skatāties Bobby Me. Sakiet lūdzu, kāda ir bijusi jūsu nedēļa šeit Latvijā? Vienkārši fenomenāli. Mums ir bijuši tik daudz piedzīvojumu. Mēs jau faktiski ieradamies pirms Jāņiem. Tātad, un arī man ir trīs bērni, Aija, Ilze un Andris, un viņiem šī būs īstenībā bijusi pirmā reize, ko viņi tā īsti atcerās Latviju. Viņi bija maziņi bērni, bet vienkārši tik daudz atmiņu. Jā, tiešām forši piedzīvojums. Nekad neaizmirstīšu šo foršo nedēļu, kur varēju dejot ar Latvijas dejotājiem un satikt latviešu no visu pasaules un arī Latvijas latviešus. Un vienkārši tāds foršs piedzīvojums, ko likšu kabatiņā. Un cerams, ka atkal atgriezīšos trīs. Un tik daudz latviešus arī, nevis tā kā mēs Los Angelesā, mums tikai daži latvieši ir Latvijā tik daudz, un arī no citām pasaules malām nākam. Viss kopā dejot, dziedāt, tas ir vienkārši tad es neaizmirstīšu nekad. Tas ir brīnišķīgi. Cik paudzēs jūs ieradāties uz Latviju? Nu, mani vecāki bija, viņi ir, es neteikšu, cik viņiem gadi, bet teiksim, viņi piedzima ap 20. Gados, mani, un viņi atstāja Latviju otrā pasaules kara laikā. Tā kā mums bija gandrīz tā kā tāds ģimenes salidojums savā ziņā, mums ļoti emocionāls pārdzīvojums bija, jo mani vecāki bija, tad mani bērni, tad arī manas māsas mazbērni, tā kā mēs četrās paudzēs. Ko jūs darījāt dziesmu svētkos? Es biju skatītāji un klausītāji ar izņēmumu, kad Rīgas biedrībā New Yorks latviešu kors un Dobels kors dziedāja man un man tēvu dziesmu pacelsies. Tā kā tas bija man ļoti liels saviņojums dzirdēt man dziesmu Latvijā tieši Rīgas biedrības namā. Tas bija skaisti, bet meitenes un mans dēls dejoja. Un Andris nav šeit, jo viņš par Eiropu tagad ceļos, bet jā. Jūs dejojāt. Mums bija kāds divas dienas. Ar trīs dienas mēģinājums, un tad trešā diena mēģinājuma jau vakar izrāds, un tad nākamās divās dienās četras izrādes pēc kārtas. Tas bija ļoti nogurinoši, bet ļoti iespaidīgi, un tad forši redzēt visu tās Latvijas vislabākie dejotāji, un mēs tikai nākam. Mēs arī labi dejojām. Mēs arī labi dejojām, bet tu zini, citādi viņi trenējās katru dienu, mēs vienkārši divreiz pa mēnesi tiekamies, zini, tā kā mums tas bija vienkārši forši būt viņiem blakus, un ka visi kopā uz skatuves finālā bija, tas bija vienkārši forši moments. Kāda jums likās programma? No mūzikas profesionālā viedokļa es tā drusk citādāk klausos. Man ārkārtīgi gāja pie sirds garīgais koncerts, es to vienkārši ļoti muzikāli augstā līmenī izbaudīju, un tāpat tās Jāsep Vītola koncerts. Tautstie uzvedums man arī likās vienkārši, es nezinu, kā viņi tik precīzi varēja to lielo grupu savest tādā formācijā, kur viss bija, likās, ka nekas tur netrūk, bija pilnīgi perfekti. Un lielais kopkoru koncerts ļoti aizkustinoši, man liekas, tā pēdējā stunda man visvairāk tieši gāja pie sirds, un kad viss arī ar tām gaismām. Es domāju, ļoti augstā līmenī. Kā jūs uzturat latvietību Amerikā? Latvietība Amerikā tagad ir tā, kad ir interesanti, jo mani bērni, es piedzimu Amerikā, un mani bērni tagad ir vēl nākamā paudze, man vīrs ir amerikāns, bet viņiem tā latviešu lieta ir tik vēl arī ļoti dziļi sirdī, un viņi, es nezinu, vai tas ir kaut kas asinīs, tas tā nav tikai zeme, man liekas, tā ir tā kultūra, tā valoda, tas ir ļoti spēcīgi, vai ne? Man bija Ilzīte pa ceļam jānomierina, jo viņi jau sāk raudāt, ka jābrauc mājā, tik skaists viss bija, un es domāju, tas tāds milzīgs pārdzīvojums šeit būtu, bet ikdienā viņi tomēr ļoti piekopa savu latvietību, mēs mājās runājam latviešu. Daudz mūsu amerikāni latviešu draugi arī te bija dziesmu sākos, vai viss kopā būtu ar viņiem arī šeit, tas bija tiešām liels piedzīvojums. Cik bieži jums sanāk atbraukt uz Latviju, kad jūs pēdējoreiz bijāt Latvijā? Es ar brāli, mēs bijām pagājušo gadu maijā, kad atskaņoja man un Māras Zālītes dziesma manā sirdī, atskaņoja saldu jauniešu tādā skolēnu kaut kādā, nebija dziesmasvēki, bet tāds skolēnu koru festivāls, un tad bija tāds ritīgi, tāds intensīvs arī posms. Bet es domāju, ik pa kādiem 3-4 gadiem tā normāli runājot, bet jā. Jūs tagad brauksiet atkal biežāk? Es gribu biežāk braukt. Es vispār negribēju braukt prom. Es gribēju palikt vismaz vēl kādu nedēļu vienkārši paklējot vai aiziet vēl laukos kaut kur. Laukos bija tiešām fenomenāli. Svinējām Jāņus tur, īsti Jāņus tāds ar Siguldā turēdā. Un mēs tur gājam uz pie ciemiņiem, aizvedam ciemkukulu. Bija viss tas tā kā ļoti tradicionāli, bet ļoti tādi iespaidoši un vienkārši pie sirds es turēšu. Jā.
Jūs izjūtat tādu iekšēju nepieciešamību rakstīt dziesmas latviešu koriem Latvijai. Kā viņas top, kā viņas rodas? Nu, man tā oriģinālā komponēšana sākās, ka es biju maziņa meitenīte, un Latvija vēl bija komunista varā, un vienkārši rakstījām dziesmas prasot Latvijai brīvību kopā ar manu tēvu, Andriti mani. Un mana māsa un mans tēvs sarakstīto dziesmu Palīdz Dievs visai latviešu tautai. Tas bija rakstīts, nemaz nedomājot, rakstot to Latvijas latviešiem, tas vienkārši bija tāds kliedziens no sirds viņiem tas bija, un tas, ka tas atceļoja šeit, bija ļoti nozīmīgi. Es domāju, vienkārši tā deksme sadarboties ar latviešiem un arī latviešu valodi tik skaist un tik pilna ar krāsu un emociju un dažādiem toņiem. Man tā ir tāda nepieciešamība. Tā kā tas ir mans brīvo laiku darbs, ka es rakstu arī latviešu mūziku. Ko jūs varētu vēlēt Latvijai? Es vēlu Latvijai enerģiju un saticību un atcerēties, ka mēs esam visi vien, mēs esam tomēr mēs neesam mēs un jūs vai mēs un viņi, mēs visi, mēs jūs mīlam. Mēs mīlam Latvijas latviešus un mēs esam arī daļa no tā un es vienkārši vēl tādu saticību un mieru.